Apustuļa Pāvila pirmā vēstule korintiešiem. 1. nodaļa. Pāvils, pēc Dieva prāta aicināts Kristus, Jēzus apustulis un brālis Sostēnis, Dieva draudzei Korintā Jēzu Kristu, svētītiem, aicinātiem, svētajiem un visiem, kas piesauc mūsu Kunga Jēzus Kristus vārdu visās vietās, tik labi viņiem kā pie mums. Žēlastība jums un miers no Dieva, mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Es pateicos Dievam vienmēr jūsu dēļ par žēlastību, kas jums ir dota Kristu Jēzu, jo ar viņu jūs esat kļuvuši bagāti visās lietās, viscaur vārdos un atziņā. Tāpēc, ka Kristus liecībai ir likti stipri pamati jūsu vidū. Tādēļ jums netrūkst nevienas dāvanas, un jūs sagaidat mūsu Kunga Jēzus Kristus parādīšanos. Viņš jūs arī darīs stiprus līdz galam, nevainojamus mūsu Kunga Jēzus Kristus dienā. Dievs ir uzticīgs, kas jūs aicinājis sava dēla Jēzus Kristus mūsu Kunga sadraudzībā. Bet es jūs, brāļi, pamācu mūsu Kunga Jēzus Kristus vārdā, lai jūsu starpā būtu vienprātība un necelto šķelšanās, bet lai jūs visi pilnīgi vienoti stāvētu vienā prātā un vienā domā. Jo man par jums, mani brāļi, ir pienākušas ziņas no Hloes nama ļaudīm, ka jūsu starpā ir ķildes. Es gribu teikt to, ko pie jums visur dzird runājam. Viens saka, es turos pie Pāvila, otrs, es pie Apolla, trešais, es pie Kēfas, bet ceturtais, es pie Kristus. Vai tad Kristus ir dalīts? Vai tad Pāvils ir par jums krustā sists? Jeb vai jūs esat kristīti uz Pāvila vārdu? Paldies Dievam, ka es pie jums sita neviena neesmu kristījis kā vien Krispu un Gaju. Tā neviens nevar teikt, ka jūs kristīti uz manu vārdu. Es gan kristīju arī Stefanas namu, bet neatceros, vai vēl kādu citu būtu kristījis. Jo Kristus mani nav sūtījis kristīt, bet evaņģēliju sludināt negudriem vārdiem, lai Kristus krusts nepaliktu bez satura. Jo krusta vārds ir ģeķība tiem, kas pazūd, bet mums, kas topam izglābti, tas ir Dieva spēks. Jo ir rakstīts, es samaitāšu gudro gudrību un likšu kaunā prātnieku prātu. Kur paliek gudrie? Kur rakstu mācītāji? Kur šīs pasaules vārdu meistari? Vai tad Dievs nav pārvērtis pasaules gudrību ģeķībā? Jo kad pasaule ar savu gudrību Dievu viņa gudrībā neatzina, tad Dievam patika izglābt ticīgos ar ģeķīgu sludināšanu. Jūdi prasa zīmes, un grieķi meklē gudrību, bet mēs sludinām Kristu krustā sisto, kas jūdiem apgrēcība un pagāniem ģeķība. Bet tiem, kas aicināti, tiklap jūdiem kā grieķiem, Dieva spēks un Dieva gudrība, jo Dieva ģeķība ir gudrāka nekā cilvēki, un Dieva nespēks ir stiprāks nekā cilvēku. Raugaid, brāļi, savus aicinātos. Nav tur taču daudz pasaules gudro, nav daudz vareno, nav daudz augsti dzimušo, bet kas ģeķīgs pasaulē, to Dievs ir izredzējis, lai liktu kaunā gudros, un kas nespēcīgs pasaulē, to Dievs ir izredzējis, lai liktu kaunā stipros. Un kas pasaulē zems un nicināts, un kas nav nekas, to Dievs ir izredzējis, lai iznīcinātu to, kas ir kas. Lai nekas, kas ir miesa, nelielās Dieva priekšā. Pateicoties viņam, esat jūs vienībā ar Kristu Jēzu, kas mums kļūst par Dieva gudrību,
par taisnību, par dzīves svētumu un pestīšanu, lai būtu, kā ir rakstīts, kas lielās, tas lai lielās ar to kungu. Otrā nodaļa. Un tā arī es pie jums nākdams nenācu ar augstu valodu vai gudrību, bet nesdams jums Dieva liecību. Jo es jūsu starpā negribēju neko citu zināt, kā vien Jēzu Kristu un to pašu krustā sistu. Un es ierados pie jums nespēkā, bailēs un lielā nedrošībā. Un mana runa un mana sludināšana nenotika pārliecinošos gudrības vārdos, bet gara un spēka izpausmē, lai jūsu ticība nebūtu pamatota cilvēku gudrībā, bet Dieva spēkā. Gudrību arī mēs sludinam, bet pilnīgajiem ne šīs pasaules gudrību, ne arī šīs pasaules valdinieku gudrību, kas lemti iznīcībai, bet mēs sludinam Dieva gudrību noslēpumā, apslēpto gudrību, ko Dievs paredzējis no mūžības laikiem, lai mūs celtu godā. To nav atzinis neviens šīs pasaules valdnieks, jo ja tie to būtu atzinuši, tad tie nebūtu krustā sistuši godības kungu. Un tā ir, kā rakstīts, ko acs nav redzējusi un auss nav dzirdējusi, un kas neviena cilvēka sirdī nav nācis, to Dievs ir sagatavojis tiem, kas viņu mīl. Mums Dievs to ir atklājis ar savu garu, jo gars izdibina visas lietas, arī Dieva dziļumus. Jo kurš cilvēks zina, kas ir cilvēkā, kā viens cilvēka gars, kas ir viņā. Tāpat arī neviens nespēja izprast to, kas ir Dievā, kā vien Dieva gars. Bet mēs neesam dabūjuši pasaules garu, bet to garu, kas nāk no Dieva, lai saprastu, ko Dievs mums dāvājis. To mēs nerunājam ar cilvēcīgas gudrības vārdiem, bet ar vārdiem, ko gars māca, garīgas lietas garīgi apspriesdami. Miesīgais cilvēks nesatver to, kas nāk no Dieva gara, jo tas viņam ir ģeķība. Viņš to nevar saprast, jo tas ir garīgi apspriežams. Garīgais cilvēks izdibina visas lietas, bet viņu pašu neviens neizdibina. Jo kas ir atzinis tā kunga prātu, lai viņam varētu dot padomu, bet mums ir Kristus prāts. Trešā nodaļa. Ar jums, brāļi, es nevarēju runāt kā ar garīgiem, bet kā ar miesīgiem cilvēkiem, kā ar bērniem Kristus lietā. Es jums devu pienu un es smagu barību, jo jūs nevarējāt panest, arī vēl tagad nevarat, jo jūs vēl esat miesīgi, kamēr jūsu starpā naids un ķilgas, vai tad neesat miesīgi, un vai nedzīvojat, kā šīs pasaules cilvēki? Jo, kad viens saka, es turos pie Pāvila, bet otrs es pie Apolla, vai tad neesat miesīgi? Kas tad ir Apolls? Un kas tad ir Pāvils? Tik kalpi, ar kura palīdzību jūs kļuvāt ticīgi. Ik viens tā, kā tas kungs viņam devis. Es dēstīju, Apolls aplaistīja, bet Dievs deva spēku augšanai. Tamdēļ nav cildināms ne dēstītājs, ne laistītājs, bet Dievs, kas audzē. Dēstītājs un laistītājs abi sadar kopā, un katrs dabūs savu algu pēc sava darba. Jo mēs esam Dieva darba biedri,
Jūs esat Dieva aramais tīrums, Dieva celtne. Pēc Dieva dotā žēlastības es kā gudrs namberis liku pamatu, bet cits ceļ uz tā ēku, bet katrs lai pielūko, kā viņš to ceļ. Jo citu pamatu neviens nevar likt kā to, kā tas jau ir likts, proti Jēzus Kristus. Bet ja kas ceļ uz šā pamata zeltu, sudrabu, dārgakmeņus, koku, sienu vai salmus, katra darbs tiks redzams. Tiesas diena to atklās, jo tā parādīsies ar uguni, un kāds, kura darbs ir, to uguns pārbaudīs. Ja kāda darbs, ko tas cēlis pastāvēs, tas dabūs algu. Ja kāda darbs sadegs, tam būs jācieš, bet viņš pats tiks izglābts, bet tā kā caur uguni. Vai jūs nezināt, ka jūs esat Dieva nams, un ka Dieva garš jūs tos mājo? Ja kas Dieva namu samaitā, tas Dievu samaitās, jo Dieva nams ir svēts. Tas jūs esat, lai neviens sevi nepieviļ. Ja kas jūsu starpā tur sevi par gudru šīs pasaules lietās, tam jātop ģeķim, un lai kļūtu gudrs. Ja šīs pasaules gudrība ir Dieva priekšā ģeķība, jo ir rakstīts, viņš satver gudros viņu viltībā. Un atkal tas kungs pazīst gudro domas, ka tās ir tukšas. Tamdēļ neviens lai nelielās ar cilvēkiem, jo viss ir jūsu. Vai tas būtu Pāvils, vai Apols, vai Kēfa, vai pasaule, vai dzīvība, vai nāve, vai tagadējās vai nākamās lietas, viss jums pieder, bet jūs piederat Kristum un Kristus Dievam. Ceturtā nodaļa. Tā lai ik viens uz mums skatās kā uz Kristus kalpiem un Dieva noslēpuma namturiem. No namturiem galvenām kārtām prasa, ka tie būtu uzticami, bet tā man ir maza lieta, ka jūs mani tiesājat vai kādu cilvēku tiesa, es neesmu arī pats savs tiesnesis. Es gan nekā neapzinos, bet tādēļ vēl neesmu taisnots, mans tiesnesis ir tas kungs. Tātad netiesājiet priekšlaikā, tiekams tas kungs atnāks. Tas arī cels gaismā, kas bija apslēpts tumsībā, un atklās sirdžu nodomus, un tad ikvienam būs sava uzslava no Dieva. Bet to, brāļi, es esmu zīmējis uz sevi un uz Apollo jūsu labad, lai jūs pie mums mācaties nepacelties pār to, kas ir rakstīts, lai jūs viena cilvēka dēļ neuzpūšaties pret citu. Jo kas tevi iecēlis pār citiem, kas tad tev ir, ko tu nebūtu saņēmis? Bet ja tu esi saņēmis, kāpēc lepojies, it kā nebūtu saņēmis? Jūs jau gan esat tapuši bagāti un sākuši valdīt bez mums, kaut jūs valdītu, kā arī mēs ar jums kopā varētu valdīt. Man šķiet, ka Dievs nolicis mūsu apustuļus par pēdējiem, it kā nāvei nolemtus, jo mēs esam kļuvuši par izsmieklu pasaulē, eņģeļiem un cilvēkiem. Mēs esam ģeķi Kristus dēļ, bet jūs gudri Kristū, mēs nespēcīgi, bet jūs stipri, jūs cienīti, bet mēs nicināti. Līdz šai pašai stundai mēs ciešam badu un slāpes, esam pliki un vajāti bez pajumtes. Un mēs grūti strādājam savām rokām, mūs lamā un mēs svētījam, mūs vajā un mēs paciešam, mūs zaimo un mēs iepriecinām. Mēs esam kļuvuši kā par atkritumiem pasaulē, kājām minami visiem līdz šai dienai.
to rakstu jums, nevis jūs apkaunodams, bet pamācīdams kā savus mīļos bērnus. Jebšu jums būtu 10 000 pamācītāju Kristū, tad tomēr jums nav daudz tēvu, jo es jūs esmu evaņģēliju sludinādams dzemdinājis Kristu Jēzu. Tagad jūs pamācu, sekojiet manai priekšzīmei. Tādēļ es pie jums sūtīju Timoteju, kas ir mans mīļais un uzticīgais bērns tā kunga darbā, un jums atgādinās manus Kristus dotos noteikumus, kā es visur mācu katrā draudzē. Daži uzpūtušies, es nenākšot pie jums, bet es drīz nākšu pie jums, kad tas būs tā kunga prāts, un gribu redzēt uzpūtušos, ne viņu vārdus, bet viņu spēku, jo Dieva valstība stāv ne vārdos, bet spēkā. Ko jūs gribat? Vai lai es pie jums nāku ar rīksti, vai ar mīlestību un lēnprātību? Piektā nodaļa. Stāsta par netiklību jūsu starpā un vēl par tādu, kāda nav sastopama pat pagānu starpā. Tur kāds dzīvo ar savu tēva sievu, un jūs vēl esat uzpūtušies, kur vajadzēja būt noskumušiem, lai tas, kas to darīs, tiktu izmests no jūsu vidus. Kaut gan miesīgi tālumā, bet garā pie jums, es it kā klātbūdams esmu jau nolēmis par to, kas tā noziedzies. Kā mēs, jūs un mans gars, sanākam kopā kunga Jēzus vārdā un viņu nododam ar mūsu kunga Jēzus spēka sātanam miesas samaitāšanai, lai gars tiktu izglābts tā kunga dienā. Jūsu lieliešanās nav laba, vai nezināt, kā maz rauga saraudzē visu mīklu. Izmēziet veco raugu, lai esat jauna mīkla. Jūs taču esat neraudzēti, jo arī mūsu lieldienas jērs ir par mums upurēts Kristus. Tad svinēsim svētkus ne ar veco raugu, ne ar ļaunuma un netikumības rauga, bet ar skaidrības un patiesības neraudzētājām maizēm. Es jums rakstīju savā vēstulē, lai nebiedrojaties ar netikļiem. Es nedomāju vispārīgi ar šīs pasaules netiklajiem, vai mantraušiem, vai laupītājiem, vai elku kalpiem. Tad jau jums vajadzētu aiziet no šīs pasaules. Bet es rakstīju jums nebiedroties ar tādu brāli, kas gan saucas par brāli, bet patiesībā ir netikls, vai mantrausis, vai elku pielūdzējs, vai zaimotājs, vai dzērājs, vai laupītājs. Ar tādu jums nebūs kopā pat ne es. Kāda man daļa tos tiesāt, kas ārā? Vai jums nav jātiesā tie, kas iekšā? Tos, kas ārā, Dievs sodīs. Izmetiet ārā ļauno no sava vidus. Sestā nodaļa. Ja jums citam pret citu ir kāda sūdzība, vai tad jāgriežas pie netaisno tiesas un ne pie svēto tiesas? Jeb vai jūs nezināt, ka svētie tiesās pasauli? Ja tad nu jūs esat pasaules tiesneši, vai tad jūs nebūtu cienīgi iztiesāt vismazākās lietas? Vai nezināt, ka mēs tiesāsim eņģeļus? Kamdēļ tad gan nevarētu iztiesāt laicīgās lietas? Ja jums ir sūdzības par laicīgām lietām, vai tad jūs ieceļat tādus par tiesnešiem, kas nav cienīti draudzē? To es saku jums par apkaunošanu. Vai tad jūsu vidū nebūtu neviena prātīga vīra, kas brāļu starpā varētu tiesu spriest? Bet brālis iet tiesāties ar brāli,
un tad vēl pie neticīgajiem. Jau tā nav laba lieta, ka jūsu starpā vispārīgi tiesājas. Kādēļ jūs labāk nepaciešat netaisnību? Kādēļ jūs labāk nepanesat pārestību, bet jūs darat netaisnību un pārestību, un to vēl brāļiem? Jeb vai jūs nezināt, ka netaisnie neiemantos Dieva valstību? Nepievilieties, ne netikli, ne elku kalpi, ne laulības pārkāpēji, ne kārumnieki, ne vīriešu apgānītāji, ne zagļi, ne mantrauši, ne dzērāji, ne zaimotāji, ne laupītāji neiemantos Dieva valstību. Un daži no jums bija tādi, bet jūs esat nomazgāti, jūs esat svēti kļuvuši, jūs esat taisnoti Kunga Jēzus Kristus vārdā un mūsu Dieva garā. Viss man ir atļauts, bet ne viss der. Viss man ir atļauts, bet nekas nedrīkst mani kalpināt. Barība vēderam un vēders barībai. Bet Dievs abus iznīcinās. Miesa nav netiklībai, bet tam Kungam, un tas Kungs miesai. Dievs ir to Kungu uzmodinājis, un viņš uzmodinās arī mūs ar savu spēku. Vai nezināt, ka jūsu miesas ir Kristus locekļi? Vai tad, lai es padaru Kristus locekļus par netikles locekļiem? Nemūžam nē. Ja vai nezināt, ka tas, kas biedrojas ar netikli, ir viena miesa ar to, ir sacīts, tie abi būs viena miesa. Bet kas turas pie tā Kunga, ir viens gars ar viņu. Sargājieties no netiklības. Katrs cits grēks, ko cilvēks dara, paliek ārpus miesas, bet kas netiklības grēku dara, grēko pie savas paša miesas. Jeb vai jūs nezināt, ka jūsu miesa ir svētā gara mājoklis, kas ir jūsos un ko jūs esat saņēmuši no Dieva, un ka jūs nepiedarat sev pašiem, jo jūs esat dārgi atpirkti. Tad nu pagodiniet Dievu ar savu miesu. Septītā nodaļa. Bet attiecībā uz to, ko man rakstījāt, cilvēkam ir labi sievieti neaizskart, bet netiklības novēršanas labā, lai katram ir sava sieva un katrai sievai savs vīrs. Vīrs, lai izpilda savus pienākumu pret sievu un sieva pret vīru. Sievai nav noteikšana par savu miesu, bet vīram, un tāpat vīram nav noteikšana par savu miesu, bet sievai. Neatraujieties viens otram, kā vien uz kādu laiku pēc paša vienošanās, lai atrastu laiku Dieva lūgšanai, un tad turaties atkal kopā, lai Sātans jūs nekārdinātu jūsu nesavaldības dēļ. Bet to es saku piekāpdamies un nepavēlēdams. Bet es gribu, lai visi cilvēki būtu kā es. Tomēr tur katram ir sava Dieva dota dāvana, vienam tāda, otram citāda. Bet neprecētiem un atraitniem es saku, ir labi, ja tie paliek tādi kā es. Bet ja tie nevar atturēties, tad lai dodas laulībā, jo labāk iedoties laulībā, nekā kaist kārībā. Bet laulātiem es pavēlu, tomēr ne es, bet tas Kungs. Sievai nešķirties no vīra. Un ja tā ir atšķīrusies, tad lai paliek neprecēta, vai izlīgst ar savu vīru, un vīram neatstumt sievu. Bet pārējiem saku es, ne tas Kungs. Ja kādam brālim ir neticīga sieva,
un te vēlas ar viņu kopā dzīvot, tad viņam to nebūs atstumt. Un ja kādai sievai ir neticīgs vīrs, un tas vēlas ar viņu kopā dzīvot, tad viņai nebūs to atstumt. Jo neticīgais vīrs ir svētīts caur sievu, un neticīgā sieva ir svētīta caur vīru, jo citādi jūsu bērni būtu nešķīsti, bet tagad tie svēti. Ja neticīgais šķiras, lai tas šķiras. Tādā gadījumā brālis vai māsa nav saistīti, jo uz mieru Dievs mūs ir aicinājis. Kā tu, sieva, zini, vai varēsi izglābt savu vīru? Jeb kā tu, vīrs, zini, vai varēsi izglābt savu sievu? Tik katrs, lai dzīvo tā, kā tas kungs tam piešķīris viņa daļu un kā Dievs, kuru ir aicinājis. To es tā noteicu visās draudzēs. Ja kāds aicināts, kā jūts, lai to neslēpj. Ja aicināts kā pagāns, lai neliekas apgraizīties. Apgraizīšana vai neapgraizīšana par sevi nav nekas, bet galvenais ir Dieva baušļu pildīšana. Ik viens, lai paliek tai stāvoklī, kurā tas aicināts. Ja esi aicināts, vergs būdams, neskumsti par to, bet ja arī vari tapt svabats, tad labāk paliec. Jo kas ir aicināts par tā kunga mācekli, vergs būdams, tas ir tā kunga atbrīvots. Tāpat, ja kas aicināts brīvs būdams, tas ir tā kunga Kristus vergs. Jūs esat dārgi atpirkti, netopiet par cilvēku vergiem. Katrs brāļi, lai paliek taistāvoklī Dieva priekšā, kurā tas aicināts. Bet kas attiecas uz jaunavām, tur man nav mūsu kunga pavēles. Es izsaku tikai savas domas, kā tāds, kam tas kungs piešķīris savu žēlastībā uzticību. Tā man šķiet, ka tagadējā bēdu laikā ir cilvēkiem labi palikt tāpat. Ja esi jau saistījies ar sievu, nemeklē šķiršanos. Ja esi bez sievas, nemeklē sievu. Bet, ja tu arī dodies laulībā, tas nav grēks, un ja jaunava dodas laulībā, tā negrēko. Tādiem savas miesas bēdas gan būs, bet es jūs gribētu saudzēt. Bet to, brāļi, es saku, laiks ir īs. Tādēļ turpmāk precētie, lai ir kā neprecēti, un kas raud, kā tādi, kas neraud, un kas priecājas, kā tādi, kas nepriecājas, un kas pērk kā tādi, kas to negrib paturēt. Un kas šo pasauli lietā kā tādi, kas to nelietā, jo šīs pasaules iekārta beidzas. Bet es gribu, ka jūs būtu bez zūdīšanās. Neprecētais rūpējas par tā kunga lietām, tā patīk tam kungam, bet precētais rūpējas par pasaules lietām, kā patīk sievai. Viņa sirds ir dalīta. Tāpat neprecētā un jaunava rūpējas par tā kunga lietām, lai būtu svēta miesā un garā, bet precētā rūpējas par pasaules lietām, lai patiktu vīram. To es saku jums pašiem par labu, ne it kā gribēdams jums apmest cilpu, bet ka jūs godīgi dzīvojat un pie tā kunga turaties bez mitēšanās. Bet ja kam šķiet, ka tas nodara pārestību savai jaunavai, ja tā paliek pāri par gadiem, un ja tam tā jānotiek, lai viņš dara kā grib, viņš negrēko, lai tie iedodas laulībā. Bet kas ir noteikts savā sirdī, un kam nav vajadzības, bet ir pietiekoši spēka, gribas, un arī sirdī nolēmis paturēt savu jaunavu neprecētu, tas dara labi. Tātad, kas savu jaunavu izprecina, dari labu,
bet kas neizprecina, dara labāk. Sieva ir saistīta, kamēr viņas vīrs dzīvo, bet ja vīrs ir miris, tad viņa ir brīva un var apprecēties, ar ko vēlas, bet tikai turoties pie tā kunga. Bet svētīgāka pēc manām domām ir tā, ja tā paliek tāpat. Man šķiet, ka arī man ir Dieva gars. Astotā nodaļa. Bet kas attiecas uz elku upuriem, tad mēs zinām, ka mums visiem ir atziņa. Atziņa dara uzpūtīgus, bet mīlestība ceļ. Ja kas domā, ko atzinis, tas nav vēl tā atzinis, kā pienākas. Bet ja kas Dievu mīl, to Dievs ir atzinis. Attiecībā uz elku upuru gaļas ēšanu mēs zinām, ka nav neviena elka pasaulē un kā nav cita dieva kā viens vienīgs. Lai gan ir tā saucamie dievi, vai debesīs, vai zemes virsū, jo dievu un kungu ir daudz, bet mums ir tik viens Dievs, Tēvs, no kura visas lietas, un kurš ir mūsu ilgu mērķis, un tik viens kungs, Jēzus Kristus, caur kuru visas lietas, arī mēs caur viņu. Un ne visos ir atziņa, bet daži līdz šim vēl pieraduši pie elkiem uzskata to, ko viņi ēd par elku upuri, un tas apgāna viņu jau tā vājo sirdsapziņu. Ēdiens mūs netuvinās Dievam, ne mēs esam sliktāki neēzdami, nec labāki ēzdami, bet pielūkojiet, ka šī jūsu brīvība netop vājajiem par piedaudzību. Jo ja kas redzēs tevi, kam ir atziņa elku namā pie galda sēžam, vai tad sirdsapziņa nepamudinās tos, kas ir vājš, piedalīties elku upuru mīlestībā. Tavas atziņas dēļ pazūd tas, kas vājš ticībā, brālis, par kuru Kristus ir miris. Bet ja jūs tā pret brāļiem apgrēkojaties un ievainojat viņu sirdsapziņu, tad jūs grēkojiet arī pret Kristu. Tādēļ, ja ēdiens ir manam brālim par atgrēcību, tad es nemūžam gaļu neēdīšu, lai savu brāli neapgrēcinātu. Devītā nodaļa. Vai es neesmu svabats, vai es neesmu apustulis, vai es neesmu Jēzus mūsu kungu redzējis, vai jūs nesat mans darbs mūsu kungā? Ja es citiem neesmu apustulis, tad jums gan, jo jūs esat mana apustuļa amata zīmoks mūsu kungā. Tas ir mans attaisnojums pret maniem apsūdzētājiem. Vai mums nav tiesības ēst un dzert? Vai mums nav tiesības kādu māsu ņemt par sievu un ar to kopā ceļot, kā to dara citi apustuļi, arī tā kunga brāļi un Kēfa? Ja vai tikai man un Barnabam vien nebūtu tiesības roku darbu nestrādāt, kas tad iet karā ar savu maizi? Kas dēsta vīna kalnu un neēta augļus? Jeb kas gan lopus un nebauda viņa pienu? Vai es to runāju tikai pēc cilvēku domām? Jeb vai to nesaka arī pati bauslība? Jo Mūzus bauslībā rakstīts, tev nebūs vēsi, kas min labību, purnu aizsiet. Vai tad Dievs te runā par vēršiem? Vai tas nav viss zīmēs uz mums? Jo mūsu dēļ taču ir rakstīts, arājam jār cerībā,
Kūlējam jākuļ cerībā, kā tam tiks sava daļa. Ja mēs esam jums spējuši garīgos sēklus sēt, vai tad tā lieta ir liela, ka saņemam jūsu laicīgos augļus? Ja citiem ir tiesības uz jūsu mantu, vai tad ne vairāk mums? Bet mēs šās tiesības neesam lietājuši, mēs visu panesam, lai Kristus evaņģēlijumam nerastos kavekļi ceļā. Vai nezināt, ka tie, kas kalpo svētnīcā, pārtiek no svētnīcas, un kas apkalpo altari, saņem savu daļu no altara? Tāpat arī tas kungs ir noteicis evaņģēlijas sludinātājiem pārtikt no evaņģēlija. Bet es to neesmu izlietājis, un es jums to nerakstu, lai to attiecinātu uz mani. Es gribu labāk mirt, to, ar ko es lepojos, man neviens neatņems. Jo, kad es sludinu evaņģēliju, tad man nav ko lepoties, jo man tas jādara. Vai man, ja es nesludinātu evaņģēliju? Jo, ja es to labprātīgi daru, tad man ir alga, bet ja uz pavēli, tad esmu tikai amata izpildītājs. Kas tad ir mana alga? Kā es sludinu evaņģēliju bez maksas un nelietāju savas tiesības, ko man dod evaņģēlija sludināšana. Jo, nebūdams atkarīgs ne no viena, es brīvprātīgi paliku visiem par kalpu, lai pēc iespējas daudzus mantotu. Jūdiem esmu tapis kā jūds, lai mantotu jūdus. Tiem, kas zem bauslības, esmu tapis kā tāds, kas stāv zem bauslības, pats nebūdam zem bauslības, lai mantotu tos, kas stāv zem bauslības. Tiem, kas bez bauslības, esmu tapis kā tāds, kas bez bauslības, kaut gan patiesībā nebūdams bez Dieva bauslības, bet stāvēdams Kristus bauslībā, lai mantotu tos, kas bez bauslības. Vājajiem esmu tapis kā vājš, lai mantotu vājos, visiem esmu tapis viss, lai katrā gadījumā kādu izglābtu. Bet to visu es daru evaņģēlija dēļ, lai man būtu daļa pie tā. Vai nezināt, ka skrējēji stadionā gan visi skrien, bet tikai viens dabū goda algu? Skrieniet tā, kā jūs to dabujat. Kas piedalās sacīkstēs, tas ir visādi atturīgs. Viņi tāpēc, lai dabūtu iznīcīgu vainagu, bet mēs neiznīcīgu. Tātad es skrienu nekā uz ko nezināmu, es cīnos nekā gaisu sizdams, bet es norūdu un kalpinu savu miesu, lai citiem sludinādams pats nekļūtu atmetams. Desmitā nodaļa. Brāļi, es gribu jums atgādināt, ka mūsu tēvi ir visi bijuši apakš padebeša un visi gājuši caur jūru. Un visi padebesī un jūrā uz mūzu kristīti, un visi baudījuši to pašu garīgo barību, un visi dzēruši to pašu garīgo dzērienu, jo tie dzēra no garīgās klints, kas tiem gāja līdz, bet šī klints bija Kristus. Bet uz lielāko daļu no viņiem Dievam nebija labs prāts, tie ir izdeldēti tuksnesī. Tas ir noticis mums par brīdināšanas zīmi, lai mēs neiekārojam ļaunu, kā tie darījuši. Netopiet arī par elku kalpiem, kā daži no tiem, kā ir rakstīts, tauta apsēdās ēst un dzert, un tad piecēlās un sāka diet. Arī nepadosimies netiklībai, kā daži no tiem darījuši, un krita vienā dienā 23,000. Nekārdināsim to kungu, kā daži no tiem darījuši, un gāja bojā no čūskām. Nekurniet, kā daži no tiem ir kurnējuši un nomaitā tikuši. Un viss,
tas viņiem noticis zīmīgā kārtā, un ir rakstīts par brīdinājumu mums, kas esam nonākuši pie laika robežām. Tādēļ, ka šķietat stāvam, lai pielūko, kā nekrīt. Jūs piemeklējat vēl tikai cilvēcīgs pārbaudījums. Dievs ir uzticīgs. Viņš neļaus jūs pārbaudīt pāri pa jūsu spēkiem, bet darīs pārbaudījumam tādu galu, kā varat panest. Tādēļ, mani mīļie, beidziet no elku dievu kalpošanas. Es runāju kā ar saprātīgiem cilvēkiem, spriediet paši par maniem vārdiem. Svētības kauss, ko mēs svētījam, vai tas nav savienošanās ar Kristus asinīm? Maize, ko laužam, vai tā nav savienošanās ar Kristus miesu? Jo kā ir viena maize, tā mēs daudzi esam viena miesa, jo mēs visi esam šīs vienas maizes dalībnieki. Uzlūkojiet pēc miesas Izrēlu. Vai tie, kas piedalās upurēšanā, nestāv kopībā ar altāri? Bet ko es saku? Vai kā elku upuris ir kas? Jeb kā elks ir kas? Bet ko tie upurē? Tie upurē ļauniem gariem un ne dievam, bet es negribu, ka jums būtu kopība ar ļauniem gariem. Jūs nevarat dzert tā kunga kausu un ļauno garu kausu. Jūs nevarat būt pie tā kunga galda un ļauno garu galda dalībnieki. Jeb vai gribat to kungu izaicināt? Bet vai tad mēs esam stiprāki par viņu? Viss ir atļauts, bet neba viss der. Viss ir atļauts, bet ne viss ceļ draudzi. Neviens lai nemeklē savu paša, bet cita labumu. Visu, ko pārdot skārņos, ēdiet, nekā nepētīdami sirdsapziņas dēļ, jo tam kungam pieder zeme un viss, kas to pilda. Ja kāds no neticīgajiem jūs aicina viesos un jūs gribat iet, tad ēdiet visu, ko jums ir priekšā, nekā nepētīdami sirdsapziņas dēļ. Bet ja kas jums saka, tā ir upuru gaļa, tad neēdiet viņa dēļ, kas jums to teicis, un sirdsapziņas dēļ. Es nedomāju tavu, bet viņa sirdsapziņu, jo kāpēc sveša sirdsapziņa, lai tiesātu manu brīvību? Ja es ar pateicību baudu, kāpēc tad topu zaimots par to, par ko es pateicos? Tāpēc, vai ēdat vai dzerat, visu to dariet Dievam par godu. Esiet nevainojami tā jūdu, kā grieķu starpā un Dieva draudzē. Gluži kā arī visās lietās mēģinu tīkams būt visiem, nevis savu, bet daudzu citu labumu meklēdams, lai tie taptu izglābti. Vienpadsmitā nodaļa. Dzenieties man pakaļ tā, kā es Kristum. Bet par to es jūs slavēju, kā jūs vienmēr mani pieminat un turat tās mācības, ko es jums uzticējis. Bet es gribu, lai jūs ņemtu vērā, ka katra vīra galva ir Kristus, bet sievas galva ir vīrs, bet Kristus galva ir Dievs. Katrs vīrs, kas Dievu lūdz, vai runā kā pravietis ar apsektu galvu, apkauno savu galvu. Bet katra sieva, kas ar neapsektu galvu lūdz Dievu vai runā kā praviete, dara kaunu savai galvai, jo tā ir tāpat kā apcirpta. Ja sieva neaizstedzas, tad lai tā arī apcērpas, bet tā kā tas sievai ir par kaunu, ka tā ir apcirpta vai noskūta, tad lai tā aizstedzas. Bet vīram nebūs galvu aizsegt, jo tas ir Dieva godības attēls un atspulgs, bet sieva ir vīra godības atspulgs. Jo vīrs nav no sievas, bet sieva no vīra. Jo vīrs nav radīts sievas dēļ, bet sieva vīra dēļ. Tāpēc sievai jābūt galvā pilnvaras zīmei eņģeļu dēļ. Tomēr ne vīrs ir kas bez sievas,
ne sieva bez vīra tā kunga draudzē. Jo, it kā sieva ir no vīra, tāpat ir arī vīrs no sievas, bet tas viss ir no Dieva. Spriediet paši, vai pieklājas sievai neaizsektai Dievu lūgt, vai pati daba nerāda jums, kā gari mati ir vīram par negodu. Bet ja sievai gari mati, tad tas viņai par godu, jo mati viņai doti par apsegu. Bet ja kāds tur grib tiepties, mēs nepazīstam tādu ierašu, Dieva draudzes arī nē. Bet aizrādīdams uz vienu lietu, es jūs nevaru slavēt. Jūsu sanāksmes nenāk jums par labu, bet par ļaunu. Vispirms es dzirdu, ka jūs draudzes sanāksmēs notiek šķelšanās, ko es pa daļai arī ticu. Novirzieniem arī jābūt, lai taptu redzami jūsu starpā ticībā rūdītie. Kad jūs sanākat kopā, tad nav iespējams turēt tā kunga mielastu, jo mielastam notiekot katrs steidzas paņemt sava paša ēdienu, un tā cits paliek neēdis, cits piedzeras. Vai tad jums nav māju, kur varat ēst un dzert? Jeb vai jūs Dieva draudzi nicinājat un apkaunojat tos, kam nav nekā? Ko lai jums saku? Vai lai jūs slavēju? Šinī lietā es jūs nevaru slavēt, jo no tā kunga es esmu saņēmis, ko arī jums mācīju, ka tas kungs tanī naktī, kad tas tapa nodots, ņēma maizi, pateicās, pārlauza un sacīja: ņemiet, ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums top dota, to dariet mani pieminēdami. Tāpat arī kausu pēc vakarēdiena un sacīja: šis kaus ir jaunā derība manās asinīs, to dariet sitkārt jūs to dzerat mani pieminēdami. Sitkārt jūs no šīs maizes ēdat un no šī kausa dzerat, pasludiniet tā kunga nāvi, tiekams viņš nāv. Tad kas necienīgi ēd šo maizi vai dzer tā kunga kausu, tas būs noziedzies pret tā kunga miesu un asinīm. Bet lai cilvēks pats sevi pārbauda, un tā lai viņš ēd no šīs maizes un dzer no šī kausa. Jo kas ēd un dzer, tas ēd un dzer sev pašam par sodu, ja viņš neizšķir tā kunga miesu. Tādēļ jūsu starpā ir daudz vāju un neveselu, un diezgan daudz ir miruši. Ja mēs paši sevi pārbaudītu, tad netiktu sodīti. Bet sodīdams tas kungs grib mūs pārmācīt, lai ar pasauli netopam pazudināti. Tāpēc, mani brāļi, kad jūs sanākat uz mielastu, tad gaidait cits uz citu. Ja kas izsalcis, lai pēd mājā, ja jūsu sanāksme nav jums par sodu. Visu pārējo noteikšu, kad ieradīšos pie jums. Divpadsmitā nodaļa. Kas zīmējas uz garīgajām dāvanām, brāļi, tad es negribu, ka jūs paliekat neskaidrībā. Jūs zinat, ka jūs, kad vēl bijāt pagāni, vilktim vilka pie mēnmajiem elkiem. Tādēļ es jums saku, neviens, kas runā Dieva garā, neteiks nolādēts, lai ir Jēzus, un neviens nevar teikt, kungs ir Jēzus, kā viens svētajā garā. Ir dažas dāvanas, bet viens pats gars. Ir dažādas kalpošanas, bet viens pats kungs. Ir dažādi spēki, bet viens pats Dievs, kas dod visas spējas visiem. Ir ikvienam ir dota gara izpausme, lai nestu svētību. Citam gars dod gudrības runu, citam atziņas runu, tas pats gars. Citam dota ticība tai pašā garā,
citam dāvanas ziedināt tai pašā vienā garā, citam spēki brīnumus darīt, citam dāvanas runāt praviešu spēkā, citam garu pazīšana, citam dažādas mēles un citam mēļu tulkošana. Visu to padara viens un tas pats gars, piešķirdams katram savu tiesu kā gribēdams. Jo kā miesa ir viena, un tai daudz locekļu, bet visi daudzie miesas locekļi kopā ir tomēr viena miesa, tā arī Kristus. Jo arī mēs visi esam vienā garā kristīti par vienu miesu, gan jūdi, gan grieķi, gan vergi, gan brīvie, un mēs visi esam dzirdināti ar vienu garu, jo arī miesa nesastāv no viena, bet no daudziem locekļiem. Ja kāja sacītu, tā kā es esmu roka, es nepiedaru pie miesas, tomēr tā piedar pie miesas, un ja auss sacītu, tā kā es neesmu acs, tad es nepiedaru pie miesas, tomēr tā piedar pie miesas. Bet ja visa miesa būtu acs, kur paliktu dzirde, ja visa miesa būtu dzirde, kur paliktu oža, bet Dievs locekļus ir nolicis miesā ikvienu savā vietā, kā viņš gribēja. Bet ja tie visi būtu tikai viens loceklis, kur paliktu miesa? Bet tagad ir gan daudz locekļu, bet viena miesa. Acs nevar sacīt rokai, man tevis nevajaga. Vai atkal galva nevar sacīt kājām, man jūsu nevajaga. Bet taisni tie miesas locekļi, kas liekas esam nespēcīgākie, ir sevišķi vajadzīgi. Bet kas mums miesā izliekās mazāk cienījams, tos mēs ietērpjam sevišķā godā, un mūsu nepieklājīgie locekļi dabūs sevišķu godu, bet pieklājīgajiem tas nav vajadzīgs. Bet Dievs miesu ir tā sastādījis, kā mazāk cienītam loceklim piešķīris lielāku cieņu, lai neceltos miesā šķelšanās, bet locekļi saticīgi gādātu cits par citu. Un kad viens loceklis cieš, tad visi locekļi cieš līdzi, vai kad viens loceklis to godāts, tad visi locekļi priecājas līdzi. Bet jūs esat Kristus miesa, un katrs par sevi locekļi. Un dažus Dievs draudzē ir iecēlis pirmkārt par apustuļiem, otrkārt par praviešiem, treškārt par mācītājiem, tad devis spēkus brīnumus darīt, tad dāvanas ziedināt, sniegt palīdzību, vadīt un runāt dažādās mēlēs. Vai tad visi ir apustuļi, vai visi ir pravieši, vai visi ir mācītāji, vai visi ir brīnuma darītāji, vai visiem ir dāvanas ziedināt, vai visi runā mēlēs, vai visi tās var iztulkot. Bet dzenieties pēc vislielākajām dāvanām, un tur es jums rādīšu ceļu vēl pāri par to. Trīspadsmitā nodaļa. Ja es runātu ar cilvēku un eņģeļu mēlēm, un man nebūtu mīlestības, tad es būtu skanošs zvars un šķindošs zvārgulis. Un ja man būtu pravieša dāvanas, un ja es zinātu visus noslēpumus un atziņas ziņumus, un ja man būtu pilnīga ticība, ka es varētu kalnus pārcelt, bet nebūtu mīlestības, tad es neesmu nekas. Un ja es visu savu mantu izdalītu nabagiem un nodotu savu miesu, lai mani sadedzina, bet man nebūtu mīlestības, tad tas man nelīdz neniek. Mīlestība ir lēnprātīga, mīlestība ir laipna, tā neskauž, mīlestība nelielas, tā nav uzpūtīga, tā neizturas piedaudzīgi, tā nemeklē savu labumu, tā neskaistas, tā nepiemin ļauna, tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Tā apklāj visu, tā tic visu, tā cer visu, tā panes visu.
mīlestība nekad nebeidzas. Praviešu dāvanas beigsies, valodas aprusīs, atziņa izbeigsies, jo nepilnīga ir mūsu atziņa un nepilnīga mūsu mācība. Bet, kad nāks pilnība, tad beigsies, kas bija nepilnīgs. Kad biju bērns, es runāju kā bērns, un man bija bērna tieksmes un bērna prāts, bet, kad kļuvu vīrs, tad atmetu bērna dabu. Mēs tagad visu redzam mīklaini kā spogulī, bet tad vaigu vaigā. Tagad es atzīstu tik pa daļai, bet tad atzīšu pilnīgi, kā es pats esmu atzīts. Tā nu paliek ticība, cerība, mīlestība. Šās trīs, bet lielākā no tām ir mīlestība. Četrpadsmitā nodaļa. Zenaties pēc mīlestības, bet rūpējieties arī par garīgām dāvanām, sevišķi, lai jums būtu praviešu dāvana. Jo kas runā mēlēs, tas nerunā cilvēkiem, bet Dievam, jo neviens to nesaprot, viņš garā runā noslēpumus. Bet kas sludina pravieša spēkā, tas runā cilvēkiem, stiprinādams ticībā, mudinādams un iepriecinādams. Kas runā mēlēs, tas stiprina ticībā pats sevi, bet kas sludina pravieša spēkā, tas ceļ draudzi. Es gribētu, ka jūs visi varētu runāt mēlēs, bet vēl vairāk, ka jūs sludinātu praviešu spēkā, jo sludinātājs ir lielāks nekā mēlēs runātājs, jo pēdējais nesniedz paskaidrojumu, lai draudze iegūtu stiprināšanu. Ja es, brāļi, nāku pie jums mēlēs runādams, ko tas jums palīdzētu, ja es nesludinātu jums nesdams vai atklāsmi, vai atziņu, vai praviešu spēku, vai mācību? Tas tāpat kā ar nedzīviem instrumentiem, vai tā būtu stabule vai kokle, kas izdod skaņas. Ja to skaņas nevarētu izšķirt, kā lai saprastu stabules vai kokles spēli? Un ja taure izdod neskaidru skaņu, kas tad gatavosies karam? Tāpat, arī ja jūs ar savu mēli neteiksiet skaidrus vārdus, kā lai saprot runāto, jūs būsit vējā runājuši. Pasaulē, kā zināms, ir daudz dažādu valodu, un nav nekā bez valodas. Un ja es kādu valodu nesaprotu, tad es būšu runātājam svešinieks, un runātājs būs man svešinieks. Tā kā jums ir tieksmes pēc garīgām dāvanām, tad rūpējieties, ka esat bagāti ar dāvanām, ar kurām varat celt draudzi. Tādēļ, kas mēlēs runā, lai lūdz Dievu, ka viņš to arī var izskaidrot. Jo, kad es mēlēs runādams lūdzu Dievu, tad man gars gan lūdz, bet mans prāts paliek neauglīgs. Kā tā tas patiesībā ir? Es taču gribu Dievu lūgt garā, bet gribu lūgt arī ar prātu. Es gribu dziedāt garā, bet gribu dziedāt arī ar prātu. Ja tu garā slavē Dievu, kā gan vienkāršais draudzes loceklis pēc tavas pateicības varēs sacīt savu āmen, jo viņš nesaprot, ko tu runā. Varbūt tava pateicība ir laba, bet tā citiem ceļ ticību. Es pateicos savam Dievam, es vairāk nekā jūs visi runāju mēlēs, bet draudzē es gribu labāk 5 saprātīgus vārdus runāt, lai citus pamācītu, nekā 10 000 vārdu mēlēs. Brāļi, netopiet bērni saprašanā, bet esiet mazi bērni ļaunumā, bet saprašanā topiet pieauguši. Bauslībā rakstīts,
svešās mēlēs un ar svešu cilvēku lūpām es runāšu uz šo tautu, un tomēr tā man neklausīs, saka tas kungs. Tā mēles nav par zīmi ticīgajiem, bet neticīgajiem, bet praviešu sludināšana nav neticīgajiem, bet ticīgajiem. Ja visa draudze sanāktu kopā un visi runātu mēlēs un ienāktu svešinieki vai neticīgi, vai tie neteiks, kā esat prātu zaudējuši. Bet ja visi runā praviešu spēkā un ienāk iekšā neticīgs vai svešinieks, visi viņu ved pie atzīšanas, visi spriež par viņu. Un viņa apslēptās sirds domas nāks zinamas, un viņš kritīs uz savu vaigu un apliecinās, ka tiešām Dievs ir jūsu vidū. Kā tad nu būs, brāļi? Kad jūs sanākat kopā, katram ir kaut kas, vai psalms, vai mācība, vai atklāsme, vai mēlis, vai mēļu izskaidrošana, viss, lai notiek ticības stiprināšanai. Un ja mēlēs runā, tad lai uzstājas 2, ja daudz 3, un cits pēc cita, un viens lai izskaidro. Un ja nav izskaidrotāja, tad lai tie cieš klusu draudzē, un lai runā tik sev un Dievā. Bet pravieši, lai runā 2 vai 3, un citi lai apspriež. Bet ja kādam citam, kas tur sēd, nāk atklāsme, tad pirmais lai cieš klusu. Jo jūs pēc kārtas varat visi sludināt, lai visiem būtu pamācība un pamudinājums. Praviešu gari praviešiem klausa, jo Dievs nav nekārtības, bet miera Dievs. Sievas, lai draudzes sapulcēs cieš klusu, kā tas parasti visās ticīgo draudzēs, jo tām nav atļauts runāt, bet jābūt paklausīgām, kā arī bauslība nosaka. Bet ja tās grib ko zināt, lai prasa mājās saviem vīriem, jo sievai ir par kaunu runāt draudzes sapulcē. Vai tad Dieva vārds ir no jums izgājis, jeb vai tas pie jums vien ir nācis, kā sevi tur par pravieti vai gara cilvēku, tam jāatzīst, ka tas, ko es jums rakstu, ir tā kunga pavēle. Bet ja kāds to neatzīst, tas paliek neatzīts. Tātad, brāļi, dzenieties pēc praviešu dāvanām, neliedziet arī runāšanu mēlēs, bet viss, lai notiek pieklājīgi un kārtīgi. Piecpadsmitā nodaļa. Brāļi, es jums atgādinu evaņģēliju, ko jums jau esmu pasludinājis, ko jūs esat dabūjuši un kurā jūs arī stāvat, kas jums ir dots par pestīšanu, ja jūs to paturat tādā veidā, kā es jums to pasludinājis, citādi jūs būtu velti kļuvuši ticīgi. Jo es jums vispirms esmu mācījis, ko es pats saņēmu no, ka Kristus ir miris par mūsu grēkiem pēc rakstiem, un ka viņš aprakts un 3. dienā augšām cēlies pēc rakstiem, un ka viņš ir parādījies Kēfam, un pēc tam tiem 12. Pēc tam viņš ir parādījies vairāk kā 500 brāļiem vienā reizē, no kuriem daudzi vēl ir dzīvi, bet citi jau miruši. Pēc tam viņš ir parādījies Jēkabam, tad visiem apustuļiem, kā pašam pēdējam viņš parādījās arī man, kā kādam nelaikā dzimušam. Jo es esmu mazākais apustuļu starpā, un esmu cienīgs, ka mani sauc par apustuli, tādēļ, ka es vajāju Dieva draudzi. Bet no Dieva žēlastības es esmu, kas es esmu, un viņa man dāvātā žēlastība nav bijusi veltīga, es esmu vairāk par viņiem visiem strādājis, tomēr ne es, bet Dieva žēlastība, kas ir ar mani. Lai vai es,
vai viņi, tā mēs sludinam, un tā jūs esat kļuvuši ticīgi. Ja tad par Kristu sludina, ka viņš ir augšām cēlies no miroņiem, kā tad daži jūsu starpā saka, ka neesot miroņu augšām celšanās? Ja nav miroņu augšām celšanās, tad arī Kristus nav augšām cēlies. Un ja Kristus nav augšām cēlies, tad veltīga ir mūsu sludināšana un arī veltīga jūsu ticība. Tad jau mēs būtu Dieva viltus liecinieki, jo mēs esam liecinājuši pret Dievu, ka viņš Kristu ir uzmodinājis, bet viņš nebūtu to uzmodinājis, ja jau nav miroņu augšām celšanās. Jo ja mirušie netop uzmodināti, tad arī Kristus nav uzmodināts. Un ja Kristus nav uzmodināts, tad veltīga ir jūsu ticība. Tad jūs vēl esat savos grēkos, tad arī tie ir pazuduši, kas Kristu aizmiguši. Ja mēs tikai šī dzīvē vien ceram uz Kristu, tad esam visnožēlojamākie cilvēki. Bet nu Kristus ir uzmodināts no miroņiem, viņš kā pirmais no mirušajiem. Jo kā caur cilvēku nāve, tā arī caur cilvēku miroņu augšām celšanās. Jo kā Ādamā visi mirst, tāpat arī Kristū visi tiks dzīvi darīti, bet ik viens savā kārtā. Vispirms Kristus, pēc tam tie, kas Kristum pieder viņa atnākšanas dienā. Un tad nāk gals, kad viņš nodod valstību Dievam un Tēvam, kad viņš būs iznīcinājis katru valdību, varu un spēku, jo viņam vajag valdīt, tiekams viņš noliek visus ienaidniekus sev apakš kājām, kā pēdējais ienaidnieks tiks iznīcināta nāve. Jo tas viņam ir visu nodevis apakš viņa kājām, bet, kad saka, viss viņam nodots, tad, protams, izņemot to, kas viņam visu nodevis. Bet, kad viņam viss būs nodots, tad arī dēls pats pakļausies tam, kas viņam visu nodevis, lai Dievs būtu viss iekš visa. Ko tad tie darīs, kas liekas kristīties par mirušajiem? Ja jau mirušie augšām necelsies, kam tad kristīties par viņiem? Kādēļ arī mēs ik brīdi esam briesmās? Es mirstu ikdienas. Tik tiešām, kā jūs, brāļi, esat mans gods Kristu Jēzu mūsu kungā. Ja es, tikai mirstīgais cilvēks būdams, esmu Efesā cīnījies ar plēsīgiem zvēriem, kāds labums man tur būtu? Ja mirušie neceļās augšā, tad ēdīsim un dzersim, jo rīt mēs mirstam. Nepievilieties. Ļauna sabiedrība samaitā labus tikumus. Esiet visai modrīgi un negrēkojiet, jo daži Dievu nemaz nepazīst, to es jums saku par kaunu. Bet varbūt kāds sacīs, kā tad mirušie uzcelsies, kādā miesā tie nāks. Tu nesapraša, ko tu sēji, tas netop dzīvs, ja tas nav miris. Tu nesēji miesu, kas vēl taps, bet tikai graudu, vai tad būtu kviešu vai kādas citas sēklas grauds. Bet Dievs tam dod miesu, kādu gribēdams, un ik katrai sēklai savu īpatneju. Ne visas miesas ir vienādas. Citāda ir cilvēka miesa, citāda lopa miesa, citāda putnu un citāda zivju miesa. Tā arī ir debesu ķermeņi un zemes ķermeņi, bet citāds krāšņums ir debesu ķermeņiem un citāds zemes ķermeņiem. Citāds spožums ir saulei un citāds mēnesim un citāds zvaigznēm, jo viena zvaigzne ir spožāka par otru. Un tāpat būs ar mirušo augšām celšanos. Sēts top iznīcībā un uzmodināts neiznīcībā. Sēts top negodā un uzmodināts godībā. Sēts top nespēkā
un uzmodināts spēkā. Sēta top dabīga miesa, uzmodināta garīga miesa. Kā ir dabīga miesa, tā ir arī garīga miesa. Tāpat ir arī rakstīts: pirmais cilvēks Ādams kļuva par dzīvu dvēseli. Pēdējais Ādams par dzīvu darītāju garu. Pirmais nav garīgais, bet dabīgais, tik pēc tam nāk garīgais. Pirmais cilvēks ir no zemes, no piešļiem, otrs cilvēks no debesīm. Kāds tas, kas no zemes, tādi paši tie, kas no zemes, un kāds tas, kas no debesīm, tādi paši tie, kas no debesīm. Un tāpat, kā esam nesuši zemes cilvēka ģīmi, tā arī nesīsim tā ģīmi, kas no debesīm. Bet to es saku, brāļi, miesa un asinis nevar iemantot Dieva valstību, nedz arī iznīcība var iemantot neiznīcību. Redzi, es jums saku noslēpumu. Ne visi mēs mirsim, bet visi tiksim pārvērsti, piepeši acu mirklī pēdējai bazūnei atskanot. Jo atskanēs bazūne, un mirušie tiks uzmodināti neiznīcībā, un mēs tiksim pārvērsti. Jo tam, kas šeit iznīcīgs, jātērpjas neiznīcībā, un tam, kas šeit mirstīgs, jātērpjas nemirstībā. Un kad šis iznīcīgais apvilks neiznīcību, un šis mirstīgais apvilks nemirstību, tad piepildīsies tas vārds, kas ir rakstīts: nāve ir aprīta uzvarā. Kur nāve tava vara, kur elle tavs dzelonis? Nāves dzelonis ir grēks, bet grēka spēks ir bauslība. Bet paldies Dievam, kas mums devis uzvaru caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Tātad, mani mīļie brāļi, topiet pastāvīgi, nešaubīgi, pilnīgāki tā kunga darbā vienmēr, zinādami, ka jūsu darbs tā kunga lietās nav veltīgs. Sešpadsmitā nodaļa. Bet attiecībā uz vācamajām dāvanām svētajo labā darai tā, kā es noteicis Galatijas draudzēm. Ik katrā pirmajā nedēļas dienā, lai ik viens, cik bijis iespējams atlicināt tur gatavībā, tā dāvanas nav jālasa tikai tad, kad es nākšu. Bet, kad es nākšu, tad sūtīšu jūsu izvēlētos ar vēstulēm nonest jūsu mīlestības dāvanas uz Jeruzālemi. Bet, ja izrādītos par vēlamu, kā arī es turp eju, tad tie man var nākt līdzi. Bet pie jums es nākšu, kad būšu izgājis Maķedonijai cauri, jo es gribu doties caur Maķedoniju. Varbūt es pie jums kādu laiku palikšu, varbūt visu ziemu. Tad jūs varat mani izvadīt ceļā, kurp es aiziešu. Es jūs negribu redzēt tikai garām ejot, bet ceru, ja tas kungs gribēs, pie jums palikt kādu laiku. Bet Efesā es gribu palikt līdz vasaras svētkiem, jo man ir atvērušās plašas durvis sekmīgai darbībai, bet arī pretinieku daudz. Bet, kad Timotejs pie jums atnāks, gādājiet, ka viņš var būt drošs jūsu vidū, jo viņš strādā mūsu kunga darbu tāpat kā es. Neviens, lai viņu nenicina, bet pavaidāt viņu mierā, un viņš nāk pie manis, jo es viņu sagaidu kopā ar brāļiem. Brāli Apollu, es vairāk kārt paskubināju noiet ar brāļiem pie jums. Viņš tagad nemaz negribēja iet, bet viņš aizies tik līdz viņam būs laiks.
esiet modri, stāviet ticībā, turieties kā vīri, esiet stipri. Viss jūsu starpā, lai notiek mīlestībā. Es jūs lūdzu, brāļi, jūs pazīstat Stefanas namu, kā viņš ir pirmais ieguvums Ahajā, un kā viņi ir nodevušies kalpošanai svētajiem. Padodieties arī jūs tādiem, un ik katram, kas strādā līdzi un pūlas. Bet es priecājos par Stefanas, Fortunāta un Ahaika atnākšanu, jo tā kā jūsu nav, tie stājušies jūsu vietā, jo tie ir atspirdzinājuši mani un jūsu garu, tamdēļ parādat tiem atzinību. Āzijas draudzes jūs sveicina, Akvila un Priskila ar savu mājas draudzi jūs daudzreiz sveicina iekštā kunga. Visi brāļi jūs sveicina. Sveicināties savā starpā ar svēto skūpstu. Un šeit mans Pāvila sveiciens ar paša roku. Ja kas nemīl kungu Jēzu Kristu, tas lai ir nolādēts. Maran atta. Mūsu kungs nāk. Mūsu kunga Jēzus Kristus žēlastība, lai ir ar jums. Mana mīlestība ir ar jums visiem Kristu Jēzu.